Divi pasākumi nedēļas nogalē bija lieliski pasākumi. Eiropas čempionāts pludmales volejbolā un Biķerniekos pasaules rallijkars čempionāts. Tur bija divi posmi, Eiropas čempionāts, nu viens posms, bet kāds ar vētru, ar vēju, noskaloja tribīnas un tam līdzīgi. Kāpēc latviešiem tas ir vajadzīgs? Labs jautājums, bet ja latvieši ir tik izmanīgi un tik gudri, ka tie klāt pie valsts naudas un Jūrmalas gadījumā tie ir apmēram 450 tūkstoši skaitot pašvaldības līdzfinansējumu un Biķernieku gadījumā ar tur ir nauda, mēs neko nepārmetam. Mēs sakām, malači džeki, ka esat tik apķērīgi, ka esat izmantojuši politiķus, lai varētu piesaistīt savam sportveidam finanšu līdzekļus. Cits starpā, jūs sakat, ietekmu uz tirgu. Ziniet, kā ir, ja makšķernieki, slieku dresētāji, kāmīšu audzētāji uztaisītu pasaules čempionātu un viņiem atvēlētu valsts 450 tūkstoši, arī šeit būtu pasaules labākie kāmīšu audzētāji. Arī viņi atstātu naudu Latvijas ekonomikā. Var sakot, viss ir lieliski. Tik tālu, ja mēs runājam par to, ka latvieši māk organizēt, latvieši māk paņemt naudu, tas ir labi, māk organizēt, to mēs visi sapratām. Kā ir ar sportisko pusi? Voļukā. Ziniet, varam, teiksim tā, alegorijās paskatīties uz šī čempionāta plakātu. Ko mēs tur ieraugām? Mēs tur ieraugām Tīnu Graudiņu un Aleksandru Samoilovu. Aleksandrs Samoilovs ir bez krēkla, kails. Kādā sakarā no vienas puses? No otras puses mēs zinām frāzi par to, ka karalis ir kails. Un ja apskatāmies rezultātus, kādi bija, nu tad tas kailums tur piestāv. Meči, tā ka nedomājat, ka nākamreiz uz plakātu mēs liksim Tīnai noņemt krušu tur. Nu nē, tā. Bet kāpēc nevarēja uzlikt Aleksandru Samoilovs vai uzvilkt viņš krekliņu, Latvijas izlases krekliņu vai Jūrmalas pilsētas krekliņu? Nu, naudiņi taču nāk no kaut kā. Jūs gribējāt parādīt, ka viņi ir muskuļi. Bet to jau viss zina, ka sportisti trenē. Nu, labi. Ja. Bet kas attiecās atkal uz Biķernieku stāstu, nu, tur ir jāatzīst, ka šajā reizē mēs ļoti labi jau kuro gadu iekļaujamies Skandināvijas bagāto ļaužu čempionātā, kas saucās, kā var salauzt savas mašīnas. Nu, visdažādākos veidos, rallycross, tas ir tādā dažādas trasītes, dažādas segumi, nu, un tā viņi tur mokās un spurojās. Ja, un citi čaļi, kas ir apķērīgāk, tieši tāpat kā mūsie, tikpat apķērīgi piesaist naudiņu no valsts, lai šādu pasākumu uzrīkot, tieši tikpat apķērīgi viņi arī tur ir pat nosaukuši to vispār pasaules čempionātu, nu, un tad brauc, kurš labāk, kurš sliktāk. Kāpēc tāda ironija zemtekstā par abiem pasēm? Tāpēc, ka Covid laikā bija tā, ka arī skatītājiem jau nebija kur likties. Un nevarēja jau viņi tur izpausties kā citkārt. Un bija kaut kas, bet tik plašs tas nebija. Tāpēc, nu, kāpēc sportisti kaut ko dar? Loģiski tikai tāpēc, ka viņi vēlas parādīt sev saviem līdzjūtēm tam līdzīgi. Nu, šoreiz ir tā, ka līdzjūtēji arī ir palikuši lielās iekavās, jo ierobežam bija ārkārtīgi daudz. Bet kopumā, es teikšu tā, par naudas piesaisti šiem pasākumam no valsts, no pašvaldībām, desmitnieks, ja, desmit baļu sistēmā, sportiskie pasākumi noliekam maliņā, jo tas viss bija samocīts. Nu, vēl jau trakākais ir tas, ka rindā jau nestāvēja neviens Eiropā vai šajā reģionā pēc šīm sacīkstēm. Tāpēc arī veči pārdomājat šīs lietas. Ja. Lai nav tā, ka vienā brīdī jūs sakrāsiet to kritisko masu, un tad tas viss pagriezīsies pret jums.